Apdraudējumu novēršanai 5.1.1. specifiskā atbalsta mērķa ietvaros. Nu, visraks, protams, ir absolūti eiropeisks, bet to arī apsveic, lai neviens neko nesaprastu. Toties lasīt var no abiem galiem. Jā, lasīt var no abiem galiem. Paldiem, bailos, prieks tevi redzēt. Jo es apradus, ne? Tas mīms, jā. Jā, mājās tur tiek galā? Jātiek. Nu, labi, stāstīt, lūdzu. Saskaņā ar šī gada 8. augusta ekonomikas un budžeta komisijas protokola lēmumu attīstības pārvalde ir sagatavojusi projektu ideju apkopojumu, kas varētu tikt virzīts Eiropas saimniecības finansējumu piesaistē specifiska atbalsta mērķa 5.1.1 novērst plūdu un krasta erozijas riska apdraudējumu pilsētas teritorijās finansējumu saņemšanai. Es īsi noziņošu par šīs specifiskā mērķa atbalsta nosacījumiem. Tātad šī mērķa ietvaros atbalsts paredzēts plūdu risku un krastu erozijas samazināšanai, primāri atbalstot objektus ar vislielāko potenciālo kaitējumu, vidēju un iedzīvotāju labklājībām, veselībai, kā arī erozijas risku mazinošus pasākumus. Pirmkārt, Latvijas pilsētu un apdzīvotu vietu aizsardzību ar plīvu apdzīvotību, aizsardzības prasākumi pret tā plūduma risku, kas cita starpā ir saistīts ar jūras uzplūdiem vai upju gultnes piesērējumu vai virsmas noteces ietekmi uz pilsētu lietu kanalizācijas sistēmām. Indikatīvi minētas ir pilsētas Rīga, Ventspils, Liepāja, Daugavpils, Ogre un Jelgava kā potenciālā šī finansējuma saņēmēja. Te jāpiemin, ka visi pasākumi plūdu aizsardzības jomā tiks īstenot saskaņā plūdu riska novērtēšanas un pārvaldības programmu 2008-15. Gadam un upju basēna apsaimniekušanas plānos 2016-2021. Gadam iekļautiem plūdu risku pārvaldības plāniem. Šie plānošanas dokumenti tiks izstrādāti līdz 15 gadu beigām plūdu riska plāna. Kas to izstrādās? Katrā atsevišķi? Un reģionāls attīstības ministrija. Ministrija kopēja pa Latviju? Kopēja objektiem. Kopējas plāns, viens plāns. Viens plāns. Jā. Es gribēju piezīmēt, ka darbības programmā Ventspils tikai ir indikatīvi minēta kā saņēmēja, bet mums jātur rokas pūst, lai mēs šajā plānā tiktu ietverti, kā kur vajadzību tiek identificēta. Jā, labi. Tad dažreiz aprunājam to. Kur tad viņi to naudu var tērēt. Es pareizi saprotu, ja mums ir švaka notece spēcīga lietas gadījumā, kā mums bija. Tad, tas, ka viņi nevar paņemt, tad mums ir pamats viņu tīrīt, jo tas ir plūdi. Es pareizi saprotu. Tā vajadzētu nolasīt. Tā vajadzētu būt, jā? Kas vēl mūsu gadījumā? Erozija arī tādā plaši, tur vajadzētu erozijā plaši izstiepīt, ka erozija kā samas skaitās. Mēs ar vienu punktu pieliekušie programmai, tad mēs runājam, ka arī te laiks uz jūru, tur dienu rietim rajonā, bet tā laikam uz grūtais stāvēt, tā būtība. Šeit tomēr vietam plūdēm. Vairāk plūdēm vietam. Kas vēl? Krasta erozija. Krasta erozija. Saņēmēja pašaudības iespējas. Pa. Stam. Kas vēl? Saturiski. Kas vēl varētu būt? Nu, mums jau ir Ziemeļa gals, tur jau erozija kapitāla, bet tur jau var iztērēt miljardu, man liekas, nekas tur nemaķies. Mēs jau zinājuši, ka tie riski, arī, nu, piemēram, tur krasts Mēncielas rajons, kur ir Rūpniecības ielas gals, kas ir ļoti zema vieta, kas arī pie lieliem vietiem pārpūst. Viņiem, proši, jānodroši normāli teica uz vēnudiem. Tur iespējas risinājums ir kāds. Teicam, ka tāds vietas mēs redzam. Tas pats Malciems, kas ir pilnīgi, var teikt, arī pārpūlo teritoriju. Investīcijas viedokļi gan no apdzīvotības, ja kaut kas būtu jārīsim, lai tas kā vieta būtu arī investīcijām. Nu jā, mēs jau tur to dīķi tur atceries, ja mēs tur dīķi ielas, ja tas bija dīķi ielas? Mēcielas. Jā, tie ir tādi, kas ir augumā. Tas rūpnīci ir Mēcielas rajonas, tie ir Malciems. Jā, bet tad vajadzētu indikatīvi mēs esam tādā tabulā. Salikuši, jā. Vienpiksim, tie ir tāda karta, tā izņemo to pirmo, ko minēja, to liesūdienas kanalizāciju. Ja liesūdienas kanalizāciju ir jāsals, mēs apsakojam materiāls, ko mēs savā laikā noklausījām. Tad būtu, ka tas nav iekā, bet faktiski tās teritorijas iezīmēs tās pārējās. Jā, bet mēs tik esam diezgan daudz ko izdarījis. Tā nelēt. Mums vēl ir 20 punktu izdarīt, tur ir tie pašie korektori, kas ir vairāk tādu tīrišanu, tāpat, un tā programma, tur ir tālāk, ir pieliekt, un tur ir teicis sarakstu rūde, kas sagatavēs. Nu labi, izskatam tad, jā? Tā, ejam pa punktiem.
Lūdzu, pēc kuras, kas te bija? Divi tabula, divi tabula, divi 11, tā divi kartīti, ko mēs varam redzēt, tā skenotas piezīmēs. Jā, nu mēs jau tur diezgan gatavi esam šitai sarunai. Nu, mēs tā esam jau par divu būtu vairāk, tā būtu mīļām pārmāt. Nē, nē, es atmu, mēs ar toreiz pēc tiem lūdiem, kad tas bija jau pirmā septiņa, es atceros labi. Tā, nu labi, izējam cauri, lūdzu. Pirmais. Kas Andris stāsta? Tu šeit Andris nevēl? Jā, būtu jauks, ko mūs padomās. Pirmais lūdzu, jā, tas ir vienu buklīt visā tās garumā. Un pārtaisīt par foreļu buklīt. Foreļies un sanāks, bet... Bet esam visi garam pārtīt, un tā skaitā vidumu bija dzaugšajais gals, kas ir pie buša ar malmā, kur tagad ir lielākā problēma, tur ļoti liela laukuma sabūvēti, tātad liela laukuma vairākas ūdenceņiem ir. Lai to novadīt, tas viņam jau vienam 4 km jaunāk ūdenim ir uz pilsētu visas, visi ar kursā aizšķērsojumas esam ir problēma. Bet ir iespēja pagriezt arī to galu, lai tā kā lidos prom uz Balviņgrāvu. Tā kā pats vidumu bija būtu divpusīgi noteicis. Tur ir augstuma Tas ir pētīts, jā? Jā, ir pētīts, tur jā. Un... Labāks skritums uz turieni? Nē, tad augšu tie tieši bušeru malmā, tas ūdens, kas tie lielie ūdens pieplūdums, ka tas ir, vai to var pagriezt uz savu... Jā, bet kas tu, uz turieni labāks skritums ir, vai vienkārši tur ir mazāk ūdeņu, tur neiet uz pilsētu? Tur ir apmēram 2 km pret ventai, un tur liels skritums ir, jā. Mm-hmm. Tā kā to galvu mēs nodavot prom, tas tad tiem būtu arī tie risks, kas varētu plūkst. Bet tu tam vēl būs projekta risinājums? Tas ir izpētīts tikai, tas jāprojekta. Tas ir izpētīts? Pētīts, jā. Tur tāds Andrejs Korotkos piesaistīs. Bet tev dokumentāli viss tas ir? Pašlaik nav, tas jau nevis uz papīri. Nu jā, nu tā, skaidrs. Bet pagaidām ir tā. Tā, kolīgi lūdzu kādi jau te? Kā Malmedris arī tur ir iekšā? Kas? Malmedris. Nu, bija kultūra. Nē, tur jau arī viss ir aizaudz saniedrīt, kaut kas viņam ir jāatzīt. Tur jau viss pārvērsties pa forietu. Es domāju, ka tā tur ir tik pat tā problēma, cik pašā tam lūpītē. Jo tās niedras pa ziemi izcert, bet tas jau rada vēl lielāku augšanu. Viņas jau ar vienu jaunu spēku. Tur kaut kas ir jādara. Tas jau viss ir savienots kopā ar mīlu lūpītē. Nu, nosacīt savienots, bet tas pētīts ar tādu godīgu saprotu. Nu, pēdējais jau bezatbrauc saka, ka tas esmu tomēr jāpīt, ka tur kā novirieži, bet kas, ne, tas ir, tas niedrīs, un viņš mums aizdāk cietu. Viņš jau kā laba grunti, tāpēc arī. Jā, nu, mēs jau tur metam iekšā. Stā, tomāns, ko daudzē niedrīs. Es gribētu rūdeņiem plaisīšanas, es teikšu man jāatrāk. Nu, redzi. Nē, nu, varbūt tomēr pasatīties, ja tas vienā projektā, tad raizdāk cietu. Varbūt, kā vajag, nu, tas Teorētis vajag, jo tas arī ūdens basēni, cik es... Labāk izpētīt nekā neizpētīt, jā, pareizi jā, labāk zināt nekā nezināt. Ja? Tā, labi, tad ņem vērā to. Nav iedūdums par Andrim, Andrim ja? Jā? Labi, tā. Tālāk? Tas, ko teicu, tas nākšais otrais žāršciem, tas ir tas rajonas žāršs. Kartē tas ir labi, mums faktiski tā problēma būtu ar to vīdu, ko mēs atstājām Mērsvielas galā, faktiski ir tā, ka tur vēsturiski bijusi notece, no tā vīķa zvēna, viņi tagad vienkārši nepastāv, rūpniecības ielas mums nekā nav. Faktiski mēs jau uztaisot tagad taisot krasti, jau uztaisot tos grāvas un bārau, ka tā teritorija krasts palika sausāk. Un tā ir rūpnieciskā teritorija, ja mēs dabūtu izēju zvēnu, tu faktiski tur krasts uzlabotot pie situāciju. Iznāk tā, ka mēs tagad infrastruktūru nodrošinām, bet tās teritorijas tur izmantojums ir mazliet pelni 40%, tas gals visi lejā. Ja grunts tad uzies augšā, tad tur šāds pelni. Viņi varētu apvērt ilgi nolaist to dīti, nolaist to noteikti lejā. Faktiski tas būtu... No vičniem. Tā? Nav iebildu? Nav, tālāk? Tālāk šis ir kompleksais jautājums, tas trešais punkts, kur ir tālāk sagatavot, tā kā 2-3 tabuliņu būdēks sagatavojas iet par to. Tas apsekojums. Apsekojums, kas ir nāc no to pētījumu, kur tie sliktākie kolektori un tie pārstāvīgi. Tas ir kura sadaļa? Pretējais. Kartē tas mums iezīmēts, ja tas ir kompleks pilsētas. Jā, jāskatās jau pasākumā. Tās ir pārstāvīgi, visi tie ir kolektori oderešanas, tā jūs, liksim, tos kolektors nebūtu jāpārliek un jārekonstruē, vienkārši tur uzlabot cauklūdu un tīrību. Tie visi ir lietuvenas kanalizācijas kolektori. Jā.
Jā, bet nu tā summa, cik tā vienam projektam summa maksimāli? Ēr finansējums aktivitātē 29 miljoni. Ah, 29 miljoni? Jā, potenciāli indikatīvi varētu būt 14-30 projekti, kas varētu būt atbalstīti. 1 miljonus. Nu jā, nu tad mums baidzēs, teiksim, no šitiem jāizvēlas kaut kādas prioritātes. Vienozīmē, ka teiksim, šādi, es domā, ka vispār būtu arī tos kolektors, manuprāt, ka viņi būtu grūtāk restaurēt, nekā tās vēl tik virzēms, tad noteicis arī. Nu vienalga, tur jābūt ir pilnīgi pārliecināti, ka tas obligāti jādara, lai tā. Jā, arī tie. Tad, Andri, tad tev jāsaliek prioritātē, jā? Lemšanai. Lūdzu, kādi jautājumi? Vēl ir nav? Prioritātes saliekšanā. Jūs uzreiz varu pateikt, kā viņš uzskata? Arī uzreiz? Tur vajadzētu būt rūdē, tomēr tas ir uzskata. Jā, labi. No šī sardas, bet es domāju arī no šī jau. Nē, jā, jā, bet no šī tagad. No šī skaits, ja tur 6 miljoni, tur jau tur. Skaisti var iztērēt visu summu, ja? Latvijas. Tā. Par vien tālāk, ja? Tā, uz apreizim omicijas, es domāju. Jā, man es nevaru šito te, ka tur... Ka es eju pa Jēkapilu un es nevaru redzēt Daugavu lejā, tas man ir absolūti nepieņem. Lai viņi jauc to pļaviņu Heisenos, un viss bija kārtībā. Nu jā, nu šausmas, nu kā, te jums tur neredz, iedomājies, nu kā. Mēs ietu gar ventu, un priekšā būtu valnis, ka jūs neredzat ventu. Jūs iedomājieties, kas tā pa ventu spēlē? Varat iedomāties, tādā variet? Promenādē. Pa promenādē, jā. Promenādē valnis, jūs neredzat ventu, jūs redzat otru krastu. Nu, Pagodāju, ka aizdīvusies priekšā nojaucamies. Nu, šausmas. Jēkapilieši piekrituši, es tam nepiekrist. Nu, labi. Tā, tālāk. Tā, cērtais punkts ir Mauriciems. Mēs ķeramies un neķeramies tam, jā, tam klāt. Tu sasarīt tās pārkūro teritoriju, ne viņa līdzīvotēļiem, ne no Rūpnieciska viedokļa, praktiski tam tā teritorija grūti apgūta, kamēr tu risinājumi tur ir kā tu izdarīt. Nu, kolēģi, tā teritorija ir faktiski rezervēta kādam lielam projektam. Nu, ja tur būs pārsimt miljonu projekts, tad nu, tā projekta ietvaros arī vajadzēs taisīt infrastruktūru, un tas būs jāizdara brīvos pārvaldē. Logiķinā. Bet tās nebūs tās summas pret ieguldījumiem. Nu, mums šitie spīriem daudz svarīgāk, nu, ko iepriekš. Ne? Ko droši vien, ka netērēja pagaidā laiku. Kurs? Tas ir... Kāds attīstības bija vīzijas, saka? Nē, nu tur bija projekts pusmiljārds, nu ja pusmiljārds, tad miljonu iztērē. Kanalizācijai nav problēma, ja viņa okrīt. Mēs tur faktiski vienojāmies, ka brīvos prasmatījis projektu, lai redzēt tas projekts, tu nemaksāji toreiz. Un kā aplēst ap 8000 eiro, tur pieprasīt projektu, ja mums vajadzētu izpējot, ka vienojāt, ja tā mēs vienojāmies. Nu tas būtu pareizi, nu? Nu, trauks madzības jādis, nu. Jā, strādājot, jā? Skaidrs. Varam iet tālāk, jā? Piektais? Piektais, tas, ko mēs kādreiz skatījām arī komisijā par tām laipām, par uz jūru un attīstību, un tās tālāk diena rietuma gals. Ar to ceļu izbūvēt nevar? Jā, bet nu, tas, es ņemās, šai projektā viņš būs, un man liekas, ka būtu pagrūta aizstāvēt šādā ideja. Ņemās vēl to projektu konkurences, nu tādā. Bet kādu laiku kur izbūvēt? Kad atslēgas laika? Galā, mums ir paredzētā laika. Jā. Mēs ieliekam vairāk pa laika. Es skatu no projekta viedokļa, teiksim, ja no konkurences viedokļa, man mēs būs konkurences spēja, ka šādi projekti mēs tiksim. Man liekas, ka tieši šitas varētu būt, jo visiem būs noteikti plūdi daudz, bet man rētam būs, kam būs erozija pilsēta. Un tur tu varētu ar šādu iestrādāt. Bet, Didzi, mums Rūpniecības teritorijas attīstība ir tur, kur mamās tagad Bukaš Oli. Ja tur ir problēmas ar ūdeņiem, viņi jādabūt prom. Tāpat kā tā medus krasta, tas ir reāli dzīvojamais rajons. Es nespīdos, protams. Mm-hmm. Tik sakot, kad viņi vajag atstāt dēļ tā, nu, lai ir mums arī kāds, kas ir uz eroziju, ne tikai uz plūdiem. Nu, viņi vajag atstāt, tāpēc, ka mums tā kā tā jādara. Nu kā, varbūt, ka tā ir kompleksā, bet labāk kopaži izslēdz, ka viņš ir konkrēts un kompleks risināts ir gan tas, gan tas varbūt. Tas ir būt arī kā atsevišķi projekts, tu jau nezinu kā. Tas ir konsultants uzdāt. Tur, cik, tur došiem vien būs, kas ir, tur būs projekta atlasē, tur būs uzreiz, cik sniedz, cik gribi. Tur atlasē. Bet tur jau atsevišķi izstrādās, jo mēs tādās noteikums un tā, jā. Jā. Nu, kas jūs zina, kāds tur būs uzsvars, ieliekam iekšā, jā, kolēģi? Mēs viņu atstājam. Jā. Labi, sestais. Mēs ieliekam 2.12 lapā, var apskatīties, ko tam mēs piedāvājam, lai tur
2.12. 2.12 lapā, jā. Paredzējām, ka mēs tajā ciparā, kas jūs palīdz, bet to jau pēc tam arī var mazināt. Ir tās laikas paredzētas, kas ir iezīmētas ar metrām. Tad ir savariet ielu portā galā un stālo mums portā galā. Tas ir zem tā cipara. Kur tu redzi savariet ielu? Savariet tā zilā faktiski un iedziņā, tas tur ir. Ar to? Savienām no asamīgu cielu aiziet. Un kas to? Meža parka ielu taisīs? Parki jau mēs arī, protams, varam ielikt vai kā, bet tas būs pavisam cits cipars. Jāreikinās ar to, mēs vērtējam no tā viedokļa, ka, ja mēs liekam kaut kādu mērķu par kielu, tad uzreiz vēl līdz komunikācijas. Komunikācijas tas uzreiz būs sadārzinājums. Faktiski Salvieta iela varētu arī, tur gan ir komunikācijas, bet viņš ir tā pēdējā iela, faktiski īsts posms, no tā, tad var skatīties. Ja mēs jau te vēl kaut kādos samos tur pieteicām ko teritoriju plašākā mērogā, kur faktiski bija tā promenāde un cits ielas, bet tur cipars ir pavisam cits. Nu, pagaidām tā, tad jau arī uz ievēram rādīs. Lūdzu, kolēģi, jau tēm domas. Kāpēc pie tā jautājuma būs jāatviešās tad, kad būs iezīmējums savu? Pagaidām, bet kura tā laipa mums reāli vajadzīja? Nu, tā pirmā, tā. Ja mēs skatāmies patiesībā. 28 metri. Nu, diezgan loģiski būtu arī tā 280 un 215, tā aiziet no kādzers, no esot apkalpoja kādu ceļu no tā grāns, ka tas pagriezums, kas aiziet, nu, tur cilvēki faktiski tiem ir tā taki, viņi nu, ir tā, tā viņi bija, viņi iet, un tas arī faktiski, tas taisnēs virziens, tas ir okei, okay, vienlaikās. Tās divas, ja? Un tā 435 vienosībīt, ja stāvlākums jau pagaidām tur faktiski kā tur vispār no vasarīgas ielas. Tur kaltas griemīgas taktas, bet tur nav reālas savienības. Tā ka varbūt var sadalīt to finansējumu piemest, cik tur vajadzētu tikai divām laipām un cik būtu tā kopnu. Un mēs ejam faktiski. Jo tur to stāsts var vienkārši radīt, jo tur ir tās pelētās kāpsnes, kas daudziem tie drausmīgi aizsargājamas Eiropas nozīmes. Kurās pat nevar saulļoties normāli. Biotops un nevar ķērsot. Un faktiski pelēkā kāpsākais aizstājas melnās līnijas. Tā melnā līnija Baltijas jūras krasta kāpa aizsargījos. No turienes jūras virzienā ir pelēkās kāpas. Viņas faktiski, ka neko neesties, ka viņas no viena tika pārvērkās. Kad viņas būs zaļās kāpas? Lai faktiski attīstās. Kāds? Nu, pelēkās kāpes ir vieno, pelēkās kāpes var dabūt, mēs zinām, kā nobrauca tankiem un pēc tam 10 gadu nedar neko, rodās pelēkā kāpe. Nu jā, bet viņiem arī viena pelēkā. Pēc tam rodās zaļā kāpe. Tu ne, pelēkā kāpe. Un tad ir jāpēc pakāpes. Rezultāts ir priežmiņš, ka šīs platuma grāpos ir gala rezultāts. Un viss. Tā kā nosargāt neko nevar. Var tik sarkot, kā dabiski attīstās. Bet ja kādam liekas, ka tas ir ļoti svarīgi. Tad ir periodiski jābraukt. Mēs varam tā bez laipas izbūvēt, kāpēc to neizmantot. Nē, nu nevajag nobrāt, nu tas ir tā. Jā, ja tas ir kā labs iemesls, lai darbūt Eiropas nomi. Jā, jā. Es meklēju saugļošanās vietu, tur atrast nevar. Tur bezcerīgi, tur jāliet tie ūdens, tad jā. Nu labi. Jā. Nu, došai arī šitas jāsadala kaut kādās prioritātēs, jā? Ko, droši vien tā kā piedāvāja, ne, kolēģi? Kamās pēc, jā. Jā, kamās. Jā. Nav iebildumi? Nav. Tā, labi, tālāk. Vai būdeks jautājums. Nu, lai atslēgotu notupūdeņu attīrīšanas ietaises, piedāvājam izbūvēt buferu rezervāru stipu lietas gāžu gadījumā, lai nepārtūstu attīrīšanas ietais, bet viņas pirmie ūdeņi nonāktu, tad ir buferu rezervārā, un pēc tam, kad lietas gāze beidzās, tad, var sakot, normālā režīmā viņas notikūdeņas attīrīt. Tu pat blakus tā, jūra, tad liekot tur jūrā, ko jūs tu mocat? No, nedrīkst neatīrīt. Nedrīkst tādā nedarīt. Tā statistika ir pēc 1. septembra 11. gada
12. Gadā 5 reizes pieplūdušošais ūdens pārsniedza attīrīšanas iekārtu jaudu. No attīrīšanas jauda ir 19200 kubikmetri diennaktī. Un tur bija jau pārsniegts 20, bet nu, 1. septembrī bija 24000, nu, bet tas tāds nu, ārkārtas gadījums. Nu, IK vieta mums būtu, mums ir brīvs zemes gabals attīrīšanas ietaisēs, kā brauc attīrīšanas ietaisēs iekšā pa kreisu roku pietiekam lielu teritoriju, un tas tot rezervāru, tur tā kā nu, nav nekas projektēts, un tikai tāds aplēses ir, ka viņam vajadzētu būt apmēram tādam pašam, kā jau esošie nosēdu rezervāri, kas sastāv apmēram 2500 kubikmetri. Izmaksas aptuvenās varētu būt 7000 eiro plus PVN. Tikai 7000, atsākam, es atbīstu. Imam, tajā vietā nesabojās teritorijas ģenplānu termina attīstību. Tas ir tā kā mūsu teritorijā iekšā. Termināla attīstībai nesamaidās viņiem tā rezervētā teritorija. Toreiz mēs vērtējam, jo pakas viņiem ir ieskauts starp dzelzceļu un starp jauno un pat esoko, dzīve esoko naftas caurnotu koridoru, kas nāk no Ventspils naftas. Tā kā tur pakas mūsu termināls aiziet līdz no koridoram, viņiem starp koridoru. Savādāk pat nav izmantojot tā teritorija, pakas kaut sveiksmes tās, ko līdz no to pūdē. 700 tūkstošu vērtnes. Nu, kas te notika, tad, nu, bija vairāk? Pārplūst, tad bija tie, tā kā, teiksim, šī gada 18. augustā, kad arī bija, nu, samērā nelielas lietas gāzes tādas. Vienalga rezervāra pārplūda. Nu, tur jau bija šaunam tie, ka ir iespējas mazliet viņu regulēt ar tālāk ar aerācijas basēniem un nosēdu rezervāriem. Un, nu, tā skāra jau nav tik liela, nu, tur, ja tur var būt kaut kas nedaudz neatīrīts nonāc jūrā, bet, nu, tas viss tika kontrolēts. Nu, visliktākā situācija bija, mēs šaugot arī 1. septembrī 11. Nu, jā, bet tas bija reizi 100 gados. Nu, jā, nu, jā, nu, jā, nu, mēs jau neuzstājam. Krakses, ir jūsu analīze, kas tur pa katru gadījumu, kā tas tam bija? Reālās sekas un izmaksas. Vienkārši mēs 700 tūkstoši ieguldīsim un diez vai mums vairāk lielāka summa būs. Tā ir vēl cits risks, ka tas nav, ka viņi nedefinē to, ko mēs sabiedrības atbalsts saka, un tad projekts saka, zem risks mums ir. Tā, viņi kā atsevišķi projekti vienīgais mums skatījās, kas neierdzīvs ar salikšķītos visu kopā, kas ir... Varbūt, lai viņi kaut kādu tur stiču stādi izstrādā, un tad skatāmies, kur pielieto, bet zem šīs aktivitātes... Nē, es nezinu. Jā. Komersants arī būtu iesniedzējis? Komersants, kuriem pamatojoties no tiem aktiem, jānodrošina pretplūdu pasākumu. Ah, nu šitiem jau nav. Tā ir tehnoloģiska problēma. Nu, šajā laikam nē. Ko? Tā es tad nebūtu. Nu, bet to problēmu, kā es teicu, vai iesniedz? Bet, nu, jums viņa jāsaka to, ko? Jā, šeit būtu citur jau nekā nav. Nē. Bet nepliek to, kur es teicu. Tā, kolēģi? Jā. Labi, tālāk. Paldies. Septītais? Septītais ir par ārpuspērtām teritorijām uz Talziņā. Tur vienkārši izskrādās, ka mēs turpinām detāli plānojumu un banu ielas, un lai novadītu tos ūdeņus, faktiski būtu trīs lietas jāskatās. Protams, ka jāņem vairāk, tā nav pirmā prioritāte salīdzināt ar tām lietām, ko mēs sākumā runājam, jo tur pašlaik nav reāls tāds apgūtis. Faktis, tā ir nākotnes vīzija. Nu, tas būtu uz nākotnē, ņemot vairāk, mēs apskatījām visu tos jautājumus, kas tur varētu būt programmā, tādējā vēl mēs piedāvājam, ko jautājumu pārīmā. Bet varbūt tad var uztaisīt citās kaut kāds skiču projekts tur maksāt, un lai viņi var sadalīt petapiem, varbūt kādu vienu grādu tur izdzīt var cauri. Skiču projektu mēs varam, bet varbūt jāsaliek vairāk detāli plānojumu, jo tas faktiski tā problēma ir, no Banga ielas, kur brauc virzienā uz jūru, gan pa labi, tas ir uz ziemeļiem, gan uz leju, uz ziemeļiem pats. Un tā ievada jūrā, tur paredzēja divās vietās pats, un jāsalauc, un jāievada jūrā. Jo tur ir diezgan tāds pārpavars teritorijas, un sevi. Nē, liekas jūra blaks, bet tur kurs ir vēl tāds, kā būtu kaut kur
Tā kā faktiski viņi būtu varētu atstāt un... Lubārnā. Ko jūs sagat, ko liek? Liekā rezervis. Nē, nē, lai izstrādām, varbūt kaut kādu vienu elementu, nu, kas paņem lielu. Jo labs stāsts ir tas, ka ir, nu, nenoliedzami labs speciālisti, nu, var teikt, vai var neteikt, bet Korotkovs faktiski viņš arī bija tas, kas piedalījās pie detāla plānu izstrādāt, tad mēs nebijām pasūtītāji, bet, nu, mums pasūtījumā detāla plānu izstrādāt, tad, ka viņiem mūs, ja mēs piesaistām, viņš varēs, nu, pilnvērtīgi arī to visamā niedotā, un mēs varam arī komisijā paskatīties. Jā. Kolēģi, piepīta tāda man ir? Jā. Labi, tālāk. Pēdējais varbūt brīvos, varētu nokomentēt, tas nāks no brīvos. Krasta nostiprināja izbūve piestādi 11. Lūdzu. Šis ir šabals, kas nav nostiprināts. Te ir krasta erozijas jautājums. Protams, mums ir projekts gatavs, zinām, cik tas maksā, un ja būs iespēja pievērties, tad, protams, mēs to darīt. Es vēl papildināšu, varbūt ar stāvokli no krasta, bet vienu moru varētu tādā paši, to pāļu sapīt. Ceru, ka mēs varam pietiek. Bet tur jau ostu aktivitātiem tā Eiropas komisija jau taisa spiedu uz vidas problēmu risināšanu. Tur pagriezījušas. Mēs viņu ielikām šeit, bet šeit ir cita programma un iespēja pietiekties. Nē, bet tā kā tu saki, krasta erozija, tā nav, tā ir kohēzija, tā nav. Nu, normāls kohēzijas projekts, tā ir infrastruktūras. Šeit nevar, mēs... Kohēzijas... Nē, nē, var sevi, protams. Nē, vienkārši te ir iespēja vēl kaut kur, tad jā. To, ko mēs citu runājam, tur tā nē. Jūs gizdām, ka sarunakums ir kausiniekam konkurēs. Ja konkurē, ja divas atbalstīs, tas jau labi, bet nav pārlēs. Somajā, Suma varbūt ir pārspēlēt, jo celtnieki paši novērtēja, bet nekādā gadījumā mēs negribam būt konkurenti svarīgākiem projektiem. Nu, jebkurā gadījumā tas ir jādara, viņi arī var izstrādāt kaut kādā risinājumā, lai precīzāk izmaks, un tad, kad būs mēs kam ir noteikumi, tad mēs redzēsim, bet vai iesniegt dabus, vai iesniegt vienu. Bet pabiem, bet tikai vienas to piestādi, bet arī dienu malu. Arī stāvus. Tur gan tie ceru laika pāļi stāv normāli. Tieši par to jau ne, par tā kā ir nejaukām, bet man jau ir iespēja pieteikties. Ceru laika pāļi, kas vēl, kur tu vēl redzēsi? Nu, dekoratīvi viņi piešana fotografija, kas nav uz tur. Romāni. Kolēģi, lai izstrādā, kad ar... Jā? Projekta risinājuma. Tā? Jā. A jau gatavs abiem diviem? Tikai 11. piestādes rajona. Bet tad jau darīja. Tā? Mēs varam lūgt, jā. Un tas, protams, brīvos valdē jau. Bet nu kā ideja. Tā. Nav iegūt? Nav. Labi. Nu un tad vajag salikt šitos visus atkal prioritāri, jā? Mēs jau kādu summu iesīm, jau mēram orientējuši, cik mēs arī iet un cik mums tā kaut ko, kaut iespējumā tā kaut kā. Ja piemēram, tas bija tas 5,9 miljonu, tas tās... Nu, tiešām tur ir tāds. 1 līdz 2. Ja pašlaik ir tie pirmie divi, tie veido kopā jau viens pāru miljoniem. Ja? Tātad no tiem kolektu, kaut kādu bišķi no kolektoriem liek klāt, un kaut kādu līdz 1,5 varētu būt, jā, ja? Maksimumā. Cik tu tāds pilsētas ir mēsi, kas tu par? 4,3 saņēmē. Tas ir līdz, Bet to pirmo arī varētu būt sadalīt. Viens ir patiesībā tas, ko Andris teica, būtu viņa virsūdens novadīta no tā Rūpnieciskā teritorijas. Kolēģi, netērēm laiku. Tagad mēs esam sarunājuši. Šitie projekti jāsaliek, ir prioritāri un arī projekti ietvaros jāsaliek prioritāri. Un tad būs precīzākas summas un tad arī, un tad būs arī tuvā kabineta noteikumi. Varam vam jāizstrādā, jā? Jā, mums svarīgi, kas plūdu pārvaldību, visu pārvaldību. Tam jāsako, tā kā vajag teicu. Tā, kas mums tam sekos līdz? No Andri jāsako. Andris? Kur tā tad būtu? Viss uzrodzīt, man nebūtu nokomentēts. Vides nodaļēm mazāk, es domāju, darba. Ilga.
Lūk, rīt pārvaldības plānu, mēs mums pašvaldībai par to ir. Latvijā. Latvijā. Šis šis plāns. Latvijā plāns ir. Nu, tur mēs mums ir iekšā? Jā, mēs mums ir atzīmējumi, kā teritorija, kurai pašai ir jāizstrādā. Lūk, rīt pārvaldības plāns ar ļoti zemu prioritāti. Bet pašvaldībai tās ir jāizstrādā. Tas ir jāpasūt. Tu teici mazliet savā, ne? Plāns, kas 21. Gadam nav izstrādā. Latvijas plāns ir spēkā iepriekšēji. Jā, šobrīd plāns ir 2015. Gadā. Nu jā, bet mēs jau runājam. Mēs runājam nākotnes. Tā kā Latvijas tāds nav. Tā kā vidas nodeļa, jā, tad būtu jā. Bet beigsies to. Jā. Nu, ar komunālo pārvaldu vienalga sadarbība, kur ir praktiskā puse. Jā, bet tur tomēr vajadzētu, tad, ja pamatojoties uz to, jāizstrādā arī attiecīgās teritorijas, nu, šajā gadījumā, Ventspils. Nu, tad tos jautājums ir jāstrādā, viņš jāliek iekšā budžetā, un viņš attiecīgi jāvizda, negaidot tur Latvijas plānu. Jo te jau tie darbības virzieni mums šobrīd ir iezīmē. Tas jau vieņem konsultants, kas tu izstrādā plānu, ja mēs paši mēs izstrādāsim. Nu, ot, varbūt tad budžetā tagad, kad budžeta stiprinās, kaut kā aktivitāte, kaut kāda nauda jāpēc. Ko ar jādara? Konsultantam, jā. Jā, lai viņam nepazūd. Jo mēs tad varam savu plānu integrēt jau tajā valsts. Jā, jā, jā. Un tad mēs uzreiz atkal, labāk pat ir, ka mūsu ir ātrāk nekā valsts. Un tad mēs cenšamies, lai tajā valsts plānā būtu tās aktivitātes, kas vajadzīgs Ventspilī. Vai ne? Jā, ok. Labi. Labi. Nu, tad budžetu skārtot arī tad tos termiņus kaut kādu ieplānojiet, ja? Ilga. Jā, mūsu budžeti ir skatīts jau budžeta komisijā, kur mēs paredzētu konsultantu pakalpojumu. Rezervi, tu pareizi, tu rezervi, jā. Tu te visu nosprūst, jā, kā termiņus. Labi. Labi. Tev bija kaut kāds gala lēmums par Latvijai par to segu izmešu uzdevumu līdz 30. Gadam? Tikai tas, kas plašas zinās līdzekļus, ir 30 materiāli. Nu labi, labi, nu to uzraks kādu vēstuli, paimtasējies. Bet viņi jau priekšsēdē skatīja to valsti, nu, valdības Latvijā sēdē to valsts pozīciju. Ja nezinu, viņi aizbrauca, Latvija aizbrauca savu pozīciju, es nezinu, ko viņi tur nolēma, vajadzētu pirmkārt, ko viņi nolēma, cik es sapratu, viņi nolēma kopējo, bet pa katrām valstīm, kā es sapratu no publiskās telpas, vēl turpināsies kaut kādas sarunas. 10%. Par? Nu, vēl sliktākais rādītājs priekš Latvijas, bet tas ir nolemts? Presē. Nu, jā, presē. Ilga, nu, mēs, mums vajag rakstīt, ir vēstulis. Rītīgi, mēs ministrijā arī to pajautās. Jā. Mums rītīgi. Jo mums jāzina, to, jo tas saistīts ir ar siltumu, apgādu citiem jautājumiem, tas nav tāds. Jā, sestdien. Jā. Labi, tad viss kolēģi, ja, par šo stundu. Labi, paldies. Tā mums visi ir. Apvienot. Paldies, kolēģi.